Re, viss ēters ir te! Ieejot izstādes BK Barokas telpās, kura atrodas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, pirmais, kas iekrīt acīs, precīzāk ausīs, ir cilvēku mokošās skaņas. Audio stāstījums mums bija tikpat svarīgs kā vizuālais, jo šis izstādes stāsts ir pa 17. Gadsimta sabiedrību. Sabiedrību, kas arī pieredzēja ilgstošu karu 30 gadu garumā, dažādas epidēmijas, slimības un nāve bija klātesoša baroka laikmeta kultūra. Un nāves stāsts, kā ar nāvi sarunāties, kā pieņemt nāvi un kā dzīvot tur, kur apkārt ir vardarbība. Un nāve tas viss ir bijis aktuāls gan 17. Gadsimta cilvēkam, gan arī mums. Līdz ar to mēs šo izstādi veidojam kā pieredzes telpu. Tā veltīta aizmirstam, bet ārkārtīgi aktuālam kultūras mantojumam – barokam. Periodizācijas definīciju un reģionālo variāciju neskaidrības baroka vēsturē stimulējušas vēlmi izstādē izprast baroku kā globālu 17. 18. Gadsimta kultūras fenomenu, veidojot savu versiju par to, kas ir baroks. Nav tikai 17. Gadsimta grafika, grafika ir centrālais objekts, bet ap to mēs veidojam vēl paralēlu stāstījumu, jo grafika vienmēr ir zīmes, un zīmes ir simboli, un simbols ir stāsts, bet mēs īstenībā vairs neprotam lasīt šo stāstu, mums tie burti ir sabrukuši vai pazuduši. Un tādēļ mēs mēģinājam ar šo telpu, ar šo ceļojumu, vai īstenībā četram telpam, nosacīt restaurēto alfabetu, lai cilvēki paši varētu pēc tam lasīt šo gravīru, tātad šos darbus. Radošā komanda ir zināmā mērā laikmeta arheoloģi. Kā atzīsta Denis, viņi nepretendē uz to, ka skatītājiem tagad viss stāsts tiks izstāstīts. Mūsu zināšanas par baroku vienmēr paliks fragmentāras. Vairāku karu konfliktu dēļ daudz kas ir iznīcināts. Jo īstenībā veidojot šo izstādi un meklējot tekstus un dažādus fragmentus, mēs konstatējam, ka mēs esam ļoti tuvu tā laika sabiedrībai. Baroks bija nosacīts pirms apgaismības laikmeta. Tātad zinātnes vieta vēl joprojām bija ticējumi, bailes, dažādi jocīgi priekšstāti, priekšstāti par to, ka apkārt ir sazverestība, kādi ļaunie spēki. Dažādas sabiedrības bija nopietnas grāmatnes, kā atpazīt raganas un kā raganas medīt, dedzināja cilvēkus vēl 17. Gadsimta. Mūsdienas mēs arī redzam, ka visapkārt ir īstenībā jau pēc apgaismības sazverestības teorijas ticība visdažādākiem murgiem, un mēs īstenībā palienam atsakamies no tā, lai izmantotu prātu to, ko kādreiz mums pieteica Kants. Izstāde BK Baroks ir pieejama bez maksas bibliotēkas darba laikā, bet 28. Jūlijā notiks ekskursija kulturologa un izstādes līdzautora Denisa Hanova vadībā. Evalds Tukulis, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.